trīs gadus atpakaļ uzņēmums Dairot Koks iegādājās rūpnīcu tukumā un tādējādi pavērās iespējas jaunu materiālu izmantošanā. Un reaģējot uz klientu vēlmēm, tika radīta arī jauna kolekcija. 2012. Gadā Dairota Koks mājas biroja mēbeles Elf saņēma eksporta un inovācijas balvu kategorijā rūpnieciskais dizains. Dairota Koks – Latvijas resursi, pasaules dizaina tendences, elastība darbā ar klientu. Uzņēmums vienmēr savā darbībā ir balstījies uz pamatvērtībām, un tās ir tātad Latvijas cilvēku un darba spēka iespējas, ko mēs ar mūsu tehnoloģiskām iespējām varam piedāvāt rietumu plašajai pasaulē. Otra lieta, vienmēr mēs esam centušies savas tehnoloģiskās iespējas salāgot ar jaunākajām modas tendencēm un dizaina prasībām. Trešā lieta, klientu vēlmi maksimāla apmierināšanas ar mūsu uzņēmumu elastību un spēju piemēroties tirgus prasībām. Mēs esam ļoti rūpīgi strādājuši pie tā, lai mūsu uzņēmums būtu konkurētspējīgs un tehnoloģiski varošs. Tas pierāda, ka mēs kā postsovietisks uzņēmums 94. Gadā esam šo 20 gadu laikā kļuvuši pa vienu no vadošiem ne tikai Latvijas, bet arī Austrumeiropas ražotājiem. Mūsu produktus pazīst, mūsu vārds ir pietiekoši plaši zināms, un tas ir tikai ceļa sākums. Mēs strādājam pie tā, lai šo lietu attīstītu. Piesaki savu uzņēmumu konkursam Eksporta un inovācijas balva 2014 un papildini Latvijas ekonomikas veiksmes stāstu.